25. decembrī Ventspils piejūras brīvdabas muzejā jau 17. gadu tiks rīkoti mazbānīšu Ziemassvētki. Ik viens svētku apmeklētājs vienu braucienu ar mazo vilcieniņu saņems par brīvu, kā dāvanu no muzeja. Mazbānīca ir rotāts ar gaismiņām. Mēs pasākumu sāksim 14:00. Lai vēlāk līdz, viņš kursēs līdz 5:30 aptuveni, ja? Un tad, lai vēlāk tumsā viņš tās skaisti izskaitīties, jo mēs ar lampiņām viņu izrotāsim, brauksim riņķu līnijā. Pasākumu vadīs Madara Grēgere. Darbosies neliels Ziemassvētku tirdziņš, senajā smēdē varēs izliet laimes, vizināties ar zirdziņu, iesaistīties rūķu darbnīcās. Pasākumu kuplinās Ugāles amatieru teātris. Lielirbes lūkšana namā notiks kora Līvzeme koncerts. Ieeja ar muzeja ieejas biļetēm. Ventspils pašvaldības policija aicina visus iedzīvotājus un pilsētas viesus svētku laikā būt piesardzīgiem. Ieteikums padomāt par drošību savā mājoklī. Atstājot mājokli, pārliecināties par visām elektroierīcēm. Ja ir ļoti būtu labi, ja ir labi kaimiņi, ja kuri paliek mājās ja, vai blakus mājās, lai varot pieskatīt ja, savu kaimiņu īpašumus ja, un būt vērīgi. Un, ja gadījumā kaut kas, tad zvanīt vai valsts policijai vai pašvaldības policijai par nu, aizdomām. Mēs katrā ziņā reaģēsim momentāli un izbrauksim un paskatīsim, un, ja, kas ir noticis svinībās, kur tiek nu, lietots alkohols, tiktu lietots ar mēru, ja, jo pārmērīga alkohola lietošanā nu, teiksim, ir cilvēki, kuri kļūst agresīvi, un tad ir notiek nesaskaņas un skandāli. Svinēt svētkus ar mēru, būt piesardzīgiem ar dažādas klases pirotehniku, lietot to ļoti atbildīgi. Ieteicams to neizmantot publiskās vietās, lielos cilvēka pūļos. Vakar ceturtdienā, šodien ēterā ar jums kopā Kurzemes televīzija. Studijā būšu es, Zane Rutule. Ventspils pilsētas domē tika parakstīts svarīgs būvdarbu līgums par sporta zāles un tās palīgu telpu remontu, kā arī par slēgtās BMX ziemas treniņu bāzes izveidi. Par to, kā notika šī līguma parakstīšana un kādi būs uzlabojumi, skatieties turpmākajā sižetā. Uz līguma parakstīšanu bija ieradušās trīs puses – Izglītības pārvalde, Ventspils nekustamie īpašumi un Siaven Termo. Būvdarbi tiek plānoti veikti divās kārtās. Pirmajā kārtā tiks atjaunota Ventspils otrās vidusskolas sporta zāle un tās palīgu telpas. Atjaunošanas darbi notiek projekta Izglītības iestāžu mācību vides, infrastruktūras uzlabošanas un materiāla tehniskās bāzes pilnveidošanas ietvaros. Papildus telpu remontam tiks iegādāts jauns aprīkojums – florbola vārti, basketbola grozs, volejbola laukuma kompleks un citi inventāri. Skolēniem tiks nodrošinātas pilnvērtīgas sporta stundas. Tas ir izglītības tīkla pilnveidošanas projekts. Tas ir 5 miljoni ir, un otrā vidusskolā 300 tūkstoši no tā ir ieguldīts. Ja? Un tas aptver mums visas skolas. Bet sporta zāles, no sporta zālēm ir šī te otrās vidusskolas sporta zāle, un tad pēc tam pēc gada ir otrās pamatskolas sporta zāle. Nu, lūk, tā kā, bet mēs viņu sakombinām, lai tas ir vienā laikā, nu, lai nav divreiz, tā teikt, jādara. Tā kā tas ir tāda sintēze, dažādu ārējo resursu sintēze, kur mēs iegūstam labu produktu treniņiem un izglītības procesam. Otrajā būvdarbu kārtā paredzēts izbūvēt slēgtas BMX ziemas treniņu bāzes izveide, kas atradīsies turpat blakus otrajai vidusskolai. Primāri šī sporta bāze tiks izveidota Ventspils sporta skolas spars riteņbraukšanas sporta veida BMX audzēkņu vajadzībām, jo šobrīd jaunieši trenējas dažādās sporta zālēs, kur nav iespēja viņus sagatavot nepieciešamajam līmenim. Plānots izbūvēt 4 metrus garu trasi ar 4 celiņiem. Būvējot bāzi skateparks tiks nedaudz pārvietots
Būvniecības ietvaros. Šobrīd Ventspilī BMX sporta cienītājiem iespēja trenēties trasē ir tikai vasarā un pie labiem laika apstākļiem. BMX sporta veids ir ļoti svarīgs tas starts, tas pirmais nobrauciens. Un BMX speciālisti mums ieteica, ka būtu ļoti labi, ja Ventspilī būtu BMX starta trenēšanās zāle, ko izmantotu mūsu Ventspils sporta skolas audzēkņi, bet kuru labprāt braukt izmantot un kā treniņu nometnes un trenēšanās vietu arī sportisti no Latvijas un ne tikai no Latvijas. Un līdz ar to viņi te dzīvotu, viņi te izmantotu viesnīcu pakalpojumus, viņi te ēstu un tas būtu ekonomika arī pilsētas izdevīga. Un tāpēc mums izdevās pārliecināt valsti pirms diviem gadiem, ne pirms gada, mazliet vairāk kā pirms gada, mēs saņēmām valsts finansējumu šādas zāles izveidošanai un vienlaicīgi, un tad izdomājām, ka tas varētu būt pie otrās vidusskolas zāles kā vienots kompleks. Objekts plānots nodot eksploatācijā 2018. gada 17. novembrī, dienu pirms Latvijas dzimšanas dienas. Tā būs skaista dāvana visiem Latvijas simtgadē. Jau informējam, ka pirms divām nedēļām notika svarīgs pasākums Ventspilī, kur tika apbalvoti labākie sportisti un treneri. Ventspils domas priekšsēdātājs Aivars Lembergs bija pārsteigts, ka Artūrs Plēsnieks netika nominēts nevienai nominācijai. Jā, man bija nepatīkams pārsteigums. Es uzzināju jau zālē, ka Artūrs Plēsnieka starts un sudraba medaļa pasaules čempionātā nav vērtēta. Protams, viņš starts bija dažas dienas pirms vērtēšanas, bet nu, viņu vajadzēja ņemt vērā, jo viņam ir sudraba medaļa pasaules čempionātā un nebūt starp pretendentiem pat vīriešu kategorijā gada izcilāko sportistu, tas ir pilnīgi nepareizi. Vērtēt Artūra Plēsnieka startu pasaules čempionātā svarcelšanā 17. Gadā, kas ir notikusi, ja vērtēt 18. Gada startu, nu ne, 17. Gada starts ir 17. un 18. Gads jau ir cits stāsts, jau citas sacensības. Un tā kā, nu, te musei izrādījās nepietiekami, nu, teiksim, tādi elastīgi, ja, nu, gāja process, tur mēnesi un tā tālāk, bet viņš startēja un to visi zināja galvenais, tas nebija nekāds noslēpums. Tā kā tas tik rāda, ka tā nav tāda atjautība situācijas novērtēšanā. Lai šī kļūda tiktu labota, 19. Decembrī Olimpiskā centra Ventspils basketbola halē pirms FIBA čempionu līgas spēles starp BK Ventspils un Lietuvas komandu Neptunas Ventspils pilsētas domas priekšsēdātājs Lembergs pasniedza balvu gada atzinības sportā 2017. Artūram Plēsniekam nominācijā gada izcilākais sasniegums sportā. Īstenībā negaidīju kaut ko tādu, jo tomēr tiku teiksim, novērtēts līdz tādam, kā līdz mākoņiem, ka, nu, gandrīz vai tā, bet, nu, jā, šis tiešām, nu, var teikt, ka izcilākais, bet priekš manīm tas nebija izcila, tāpēc, ka nebija visi seši gājieni, tā, teiksim, nu, pa sacensībām, bet apbalvojums, jā, man priecē. Artūram tas bija liels un patīkams pārsteigums. Viņš pasaules čempionātā svarcelšanā, kas notika ASV pilsētā Anaheimā, svara kategorijā līdz 105 kilogramiem izcīnīja sudraba medaļu. Raušanā Artūrs uzcēla 180 kilogramus smagu svara stienu, bet grūšanā 222 kilogramus, kas summā deva 402 kilogramus. Ventspils ir ļoti sportiska pilsēta. No šejienes nāk tādi pasaulē spēcīgi sportisti kā Artūrs Plēsnieks un Rebeka Koha. Tā kā pieaug vēlme no ārzemes sportistiem trenēties tieši Ventspilī, tika nolemts paplašināt svarcelšanas zāli.
Pilsēta ir bagāta ar savu infrastruktūru. Lai atbalstītu jaunos sportistus, plānots atjaunot sporta nams centrs svara zāli. Tā kā Ventspilī ir augti kvalificēti svarcelšanas treneri, kā Eduards Andruškēvičs un Viktors Čerbatiks, vasaras sezonā, kad pilsētā viesojas daudz sportistu, no citām valstīm ir vajadzība paplašināt svarcelšanas zāli, uzstādīt papildus podestus, lai tiktu nodrošināti kvalitatīvi treniņi lielam sportistu skaitam. Ņemot vērā Ventspils svarcēlāja lieliskos rezultātus, Ventspils pašvaldība jau no 2013. Gada atbalsta īpašu svarcelšanas attīstības programmu. Un kāpēc rezultātiem mēs jau visi redzam, gan Rio olimpiskajās spēlēs mūsu svarcēlāji guva ļoti labus rezultātus, gan arī šogad pasaules čempionātā Rebeka izcīnīja trešo vietu un Artūrs Plaisnieks otro vietu, kas tiešām ir šajā sezonā vīriešiem Latvijā visaugspērtīgākais rezultāts. Protams, mēs redzam, kā arī jaunā mājiņa aug un veidojās, un Ventspils ir izveidojies par Eiropas līmeņa svarcelšanas attīstības centru. Plānots, ka Ventspils varētu kļūt par svarcelšanas bāzes centru. Pēc zāles paplašināšanas un atjaunošanas darbiem iecerēts, ka Ventspilī varētu notikt Eiropas čempionāts svarcelšanā. Tā būtu kā lieliska iesildīšanās vieta sportistiem. Savukārt Olimpiskā centra sporta zāli plānots pārvērst par sacensību arēnu Eiropas līmenī. Šobrīd ir tādā izstrādes stadijā šis jautājums, ka mēs vēl precizējam tās detaļas un kopā ar svarcēlājiem arī skatāmies tās vajadzīgās lietas, bet tā galvenā doma ir tāda, ka šī zāle esošā mūsu centra sporta zāle tiek paplašināta, piebūvēta papildus piebūve ēkai klāt, lai varētu vēl esošajām 10 platformām smagatlētīgs uzstādīt vēl vietas 10 šīm platformām un vēl arī spēka trenažieru zonu. Šobrīd tās esošie plāni ir aptuveni tādi, ka varētu, ja šis jautājums tiek izskatīts un akceptēts, kad varētu šajā gadā, nākamajā gadā, pareizāk sakot, 18. Uzstākties kaut kādu projektēšanu un realizācija varētu būt ietruna par 19. Gadu. Paplašinājums aptuveni 300 kvadrātmetru apmērā tiks veikts uz baseina pusi gar ceļu. Jaunā piebūve savienosies kopā ar jau esošo smagatlētikas zāli. Pateicoties Ventspils sportistu augstajiem sasniegumiem, Ventspils vārds ir kļuvis populārs pasaulē, tādēļ aizvien vairāk sportistu no citām pasaules valstīm vēlas trenēties tieši pie mums. Arī Rebeka un Artūrs ir priecīgi par svara zāles paplašināšanu. Esmu ļoti priecīga, ka paplašināšana zāle būs, varbūt vēl vairāk nāks arī sportisti un būs iespēja vairāk rīkot treniņu nometnes, arī ārzemnieki brauks pie mums vairāk, tad mēs tiešām liels prieks. Aizvien vairāk nāk jaunie svarcēlāji no mazām, sākot no, tagad mums ir arī jaunākais 8 gadi vecs, bet jauns, jā, un prieks par to, ka attīstās un tādā ziņā arī mēs varam pilnveidoties vēl vairāk un treniņu nometnes arī rīkot. Treniņu esošais process būvdarbu laikā netiks traucēts, bet ja tomēr tiks, tad tikai uz īsu laiku. Un sportistiem tiks nodrošināta cita kvalitatīva treniņu vieta. Ventspilī un Ventspils novadā pēdējo 4 mēnešu laikā reti ir bijusi tāda diena, kad nav lijis lietus. Novadā nokrišņu dēļ jau ir apludināti vairāki autoceļi, bet pilsētā ūdens krājas vairākos daudzdzīvokļu māju pagrabos. Atbildīgie dienesti nespēja tikt galā ar dabas stihijas radītajām problēmām. Speciālisti apgalvo, kamēr nav mazinājies gruntsūdens līmenis, ūdeni no pagrabiem izsūknēt nav jēgas. Ventspilī 90% no mēneša normas nokrišņiem nolījuši jau decembra pirmajā dekādē. Ilgstošo lietavu rezultātā aplūduši atsevišķi daudzdzīvokļu namu pagrabi. Apsaimniekotājs saņem iedzīvotāju sūdzības par to, ka pagrabos nokāpt nav iespējams. Ir vairāk zonu bijuši par to, ka nevar vairs iekļūt pagrabos iekšā. Tāpat arī mūsu apkalpošie dienesti iet ar zābakiem faktiski, jo klātojas nevar tikt ar kurpēm. Mūsu dienās pagrabā daudz ko vairs neglabā tāds vērtīgs mans parasti nonas, vai nu kāds burks tukšās vai vēl kaut ko tādu, bet pagrabs nav tā drošākā vieta, kur tās vērtīgās mans glabāt katrā gadījumā, bet jebkurā gadījumā viņam jābūt sausiem. Situācija bēdīgāka ir to namu pagrabos, kuri nav aprīkoti ar drenāžas sistēmu. Ēkās, kuras celtas pagājušā gadsimta 60. Gados, šādas sistēmas nebija paredzētas.
Jāsaka gan, ka šī gada laika apstākļos cietuši arī tie nami, kuros darbojas drenāža. Tāda situācija jau, nu, godīgi sakot, neatceros. Ja. Bet arī līst lietas jau no septembra, faktiski mēnesis, ik pa laikam, nu, gan arī katru dienu. Un, braucot jau pa laukiem, var redzēt, ka visi lauki ir ūdenī stāv pludo, un diemžēl nenovadās tas ūdens vairāk projām no mājas pagrabiem. Pagrabies nelietoju, un man nav vajadzīgs. Vēl vairāk mums liek aizslēgt ciest, iztīrīt visu, un ja nelieto, atslēg priekšā, un viss. Man vienkārši nav tāda vajadzība. Jo mums ir laukos arī īpašums, mums viss laukos glabājas. Pat ja iedzīvotāji neizmanto pagrabus, mitrums tajos negatīvi ietekmē veselību, jo veidojas pelējums un sēnīte. Speciālisti iesaka izbūvēt drenāžas sistēmu un pieslēgt to pilsētas kanalizācijai. Tomēr šie būvdarbi nav lēti. Ēkas ir privatizētas, tātad jāiegūst iedzīvotāju vairākuma piekrišana. Pieredze rāda, ka ir grūti pārliecināt cilvēkus par dārgu projektu nepieciešamību. Šaubos, ka kāds var pateikt savu vārdu, vai ne? Visi var baidās, bet tagad arī pieņēmuši lēmumu to, kad jātais ir podiests, vai ne? Kāpņu telpa jāizremotē. Kaut gan, kā jūs redzat, vai ne, šitiem pagrabājiem diezgan liels problēmas ar to, kad te ir ūdens stāv. Pēdējo 4 mēnešu laikā nokrišņi pierimst vienu īsu brīdi. Kamēr tie turpināsies, ūdens no pagrabiem nepazudīs. Tas ir gruntsūdens, tur jau nav plīsis un pagrabos, nu, cauruļot viss ir kārtībā, ja, un gruntsūdeni novadīt, izsūkt, teiksim, šodien izsūkt, pēc pāris stundām viņš būs atkal pilns, tas pagrabs. Būtiski paaugstinājies arī ūdens līmenis Ventspils vienīgajā meliorācijas kanālā. Pilsētas lietusūdeņu novadīšanas sistēma jau vairs nespēja pildīt savu funkciju. Ventspils slimnīcas hemodiolīzes nodaļā katru gadu tiek atzīmēti svētki. Skolēni sveic šīs nodaļas ārstus un pacientus. Bērni ar savu programmu cenšas atbalstīt cilvēkus, kuri veselības problēmu dēļ spiesti regulāri saņemt aizstājai nieru terapiju pakalpojumus. Šodien, 21. decembrī, Ventspils slimnīcas hemodiolīzes nodaļas mediķi un klienti tikās ar īpašiem viesiem – centra sākumskolas 3. Klases skolēniem. Bērni ieradās sveikt visus tuvojošajos svētkos un radīt svētku atmosfēru. Tā ir mūsu pirmā reize, mūsu uzaicināja, jo slimnīcā strādā no mūsu klases bērniem vecāki un bija šis piedāvājums. Un tā kā mēs katru gadu taisam tādu, nu, priekšnesumu vakaru vecākiem, tad es domāju, kāpēc ne, jo šī ir tāda ļoti svētīga lieta. Sveikt Ziemassvētkos arī cilvēks, varbūt, kuri... Nu, šajā laikā būs varbūt šeit, ja. Tā kā bērniem tā arī ir tāda ļoti liela, nu, kā saka, skola. Uzstāties ne tikai skolā, bet arī ārpus skolas telpām. Tā ir tā audzināšana, ka bērniem audzina to, ka jāpieņem ir lietas tādas, kādas viņas ir, un jādod prieku cilvēkiem visiem. Pirms tam šo, nu, teiksim, neteiksim misiju, bet šo prieku darīja 4. vidusskolas skolā. Es tā saprotu no sākuma skolas līdz pašai 9. klasē, un tā kā viņiem šogad ir eksāmenu gads, nu, tad šo stafeti ir nodevuši mums. Visjaunākais pacients ir Emīls, kurš reizi 2 mēnešos brauc uz Ventspili no Kuldīgas. Arī viņam šīs dienas pasākums kļuva par patīkamu notikumu. Vienmēr ir atbalsts no daktars, un ja kaut ko vajag, viņi vienmēr palīdz uzreiz. No, mums ļoti apmierinās patīk. Nodaļas vadītājs stāsta, ka pacientu skaits ar katru gadu pieaug. Ziemeļkurzemes reģionālās slimnīcas Talsu un Ventspils filiālēs ir 45 klienti, kas saņem hemodialīzes pakalpojumus, un 13 klienti, kam nepieciešama peritonālā dialīze. Šogad mēs esam šeit Ventspilī uzstādījuši, varētu teikt savā ziņā rekordu, ka mēs pirmo gadu esam pārkāpuši 4000 dialīžu procedūras liekasnim. Uz šo dienu mēs jau esam veikuši 4782 dialīzes, tā kā līdz gada beigām vēl šis skaitlis pieaugs. Tas nozīmē, ka mūsu nodaļa ir ļoti nozīmīga, ka mēs sniedzam cilvēkam iespēju dzīvot, būt kopā ar ģimeni, augt arī, atgūt veselību. Pirms kāda laika hemodialīzes nodaļa ieguva Kurzemes nieru aizstāja terapijas centra statusu. Šogad 4 pacientiem veikta nieru pārstādīšanas operācija. Visas manipulācijas noritējušas veiksmīgi. Savu mācību semestri noslēdz arī Ventspils augstskolas studenti. Par godu tam tika rīkota svinīga ceremonija, kurā tika apbalvoti gada balvas laureāti. Kurzemes televīzijas filmēšanas grupa interesējās, kā tad Ventspils augstskolai šis gads ir pagājis.
Ventspils augstskolas gada balvas ceremonija ir tradīcija, kas studentiem un mācību spēkiem ir zīmīgs notikums. Katru gadu tiek pasniegtas balvas vairākās kategorijās. Šogad ceremonijas tēma bija leduspērle. Atskatāmies uz visu, kas ir izdarīts pagājušajā gadā. Apsveicam pašus labākos un veiksmīgākos gan cilvēkus, gan arī notikumus. Un jā, jauki pavadam vakaru, kopības sajūtā bieži nesanāk šādi pasākumi, bet šis noteikti ir viens no tādiem visgaidītākajiem gada pasākumiem, ka tiešām gan darbinieki, gan studenti satiekās un izbauda vakaru. Labākie tika izvērtēti attiecīgi balsojumā, balsoja visi, gan studenti, gan darbinieki, ieturot pasniedzējus. Jā, tas būtībā ir popularitātes balsojums, kritēriji īpaši lieli nav. Svarīgākais ir tas, kas, jā, kam ir visvairāk balsis, tas arī uzvar. Balsojumā varēja piedalīties gan studenti, gan pasniedzēji, kā arī visi augstskolas darbinieki. Pirms laureātu paziņošanas Ventspils augstskolas rektors parakstīja sadarbības līgumu ar augstskolas absolventu mecenātu Mārtiņu Lauvu par profesora Andra Klausa stipendijas piešķiršanu aktīvākajiem studentiem. Tā ir stipendija, ko izmaksā aktīvākiem studentam. Un jā, tur attiecīgi tas vairs nav popularitātes balsojums, tur ir speciāla komisija, kas izvērtē un tad apbalvo šo labāko studentu. Un tad arī, jā, tā ir ievērojama naudas summa, attiecīgi, kas palīdz sekt šos izdevumus, kas rodas mācoties. Mērķis ļoti cēls, jā, lai tiešām studentos rosinātu ne tikai akadēmiskās aktivitātes un akadēmisko izcilību, bet arī citas sabiedriskās aktivitātes un pētniecību. Un jā, gribētu vienīgi, lai vēl vairāk mūsu absolventi arī būtu šādi absolventi, kas arī veidot stipendijas, lai mēs vairāk studentiem varētu šādas stipendijas arī pasniegt. Nominācijas šogad tika pasniegtas 11 kategorijās, kā piemēram gada studente, gada pasniedzējs, gada pasākums, gada labvēlis un vēl citās. Kā labākā gada pirmkursniece šogad kļuva Laura Pavloviča. Laura ir rīdziniece, kura mācās tulkos un ir ļoti priecīga par iegūto balvu. No sākuma, kad ieradosu šeit, protams, es biju ļoti nobijusies, bet esmu sapratusi to, ka šī ir vieta, kuras vēlos mācīties, un es ļoti mīlu Ventspili. Un jā, šis pusgads ir bijis lielisks. Protams, gandarījums ir milzīgs. Es tiešām nebiju gaidījusi to. Bet jā, es esmu ļoti, ļoti priecīga. Ventspils augstskolai ir aizritējis ļoti raibs un darbu pilns gads. Kā piemēram, nesen noslēgts līgums par LOFAR stacijas izveidi Ventspils starptautiskajā radioastronomijas centrā. Aizvadīta Ventspils augstskolas 20. Pastāvēšanas gada diena, kā arī septembrī uzņemts plašs studentu pulks. Semestrs aizvadīts tikai interesanti, man liekas, ir atkal pirmkursnieki ļoti aktīvi, gan bakalauri, gan maģistri. Tāpat arī pārējie studenti ir gana labi mācījušies. Protams, pēdējās nedēļas kā vienmēr ļoti satrauktas, jo darba apjoms palielinās gan studentiem, gan arī pasniedzējiem un arī pārējiem kolēģiem administrācijai. Bet tas tomēr ir jauk, jo tiešām ir teju šis gada noslēgums, ja, kad arī var atskatīties paveikto un atkal iezīmēt arī, ko mēs darīsim tālāk nākamajā gadā. Nākamajā gadā tiek plānots tikpat darbiet tilpīgs un radošs gads, lai tiktu sasniegti visi iecerētie mērķi. Pasākums tika noslēgts ar svinīgo balli visiem studentiem un Ventspils augstskolas kolektīvam. Ventspils tehnikumā notika pirmizrāde muzikālai izrādei Ledus lamatās, kas veidota pēc Hansa Kristiāna Andersena pasakas Sniega karaliene motīviem. Izrādē piedalījās skolas teātra studijas, kora un tautas deju kolektīva dalībnieki. Izrādes režisore un veidotāja Solvita Plēnica stāsta, ka šis ir bijis otrais mēģinājums uzvest šo izrādi. Šoreiz luga bija pilnībā pārveidota. Pirmajā reizē pirms vairāk kā 3 gadiem tika uzvesta luga Sniega karaliene, un viņa saprata, ka jaunieši šo lugu redz pavisam citādāk.
Tāpēc tika nolemts, ka tiks veidota modernāka versija ar jauniešiem aktuālākajām tēmām. Jāatzīst, ka tas bija kā trāpījums mērķī, jo gan jauniešiem, gan klātesošajiem skatītājiem ļoti patika, jo izrāde tika parādīta no cita skatu punkta. Izrādē piedalījās teātra studijas jaunieši, kurā darbojas vairāk kā 20 audzēkņi. Skolas koris mūziķa Andra Ērgļa vadībā, tautas deju kolektīvas mājas Alikas vadībā un par tehnisko darbu rūpējās paši skolas audzēkņi. Izrāde Ventspils tehnikumā nu jau ir izveidojusies kā tradīcija. Šogad priecēja fakts, ka izrādes apmeklētāju vidū bija daudz skolas audzēkņu vecāki un viesi no citām skolām. Pateicoties Ventspils pašvaldības atbalstam, Lugas uzvedums šogad tika uzvests daudz plašāks un krāšņāks. Ventspils tehnikumā plaši darbojas interešu izglītība kultūras un sporta jomā. Kopumā interešu izglītībā aktīvi iesaistās vairāk kā 200 jaunieši, kuri piedalās skolas organizētajos pasākumos un dodas aizstāvēt savu skolu un pilsētu uz Latvijas mēroga pasākumiem. Šodien ar jums ēterā šajā gadā bijām pēdējo reizi. Piedāvājumu sekot līdz visas nākamās nedēļas garumā Kurzemes televīzijas sagatavotajiem raidījumiem. Kurzemes televīzijas komanda vēl jums gaišus, saticīgus un sirds siltus Ziemassvētkus un laimīgu jauno gadu. Turpinājumā Ventspils domas priekšsēdātāja Aivara Lemberga svētku uzruna. Esat sumināti 2017. gada nogalē. Es ceru, ka katram ir iznācis brīdis, un kam nav iznācis, tas vēl to izdarīs. Vai nu vienatnē, ģimenes lokā, draugu lokā, atcerēties aizvadīto gadu. Protams, ir bijuši katram gan veiksmes, gan neveiksmes. Es iesaku daudz neskumt par neveiksmēm. Varbūt vienīgi tik daudz padomāt, kā lai tas neatkārtojas. Bet atcerēties, kas tad izdevās 2017. gadā? Ar ko šis gads katra cilvēka dzīvē, katra no mums dzīvē aizies vēsturē un arī būs ko atcerēties pēc gadiem 3, 4, 5. Protams, bērni lielāki, mazbērni lielāki un arī gudrāki. Protams, mēs paši sirmāki, kāds mats kādam mazāk, bet tie sīkumi, ne ar to cilvēks dzīvo. Es aicinu paņemt no aizvadītā gada veiksmes stāsta formulu, ja tāds ir bijis. Bet ja nav izdevies, tad pārdomāt, kāds būs veiksmes stāsta formula 2018. gadā. Lai pēc gada, sagaidot Ziemassvētkus un jauno gadu, būtu ko atcerēties, būtu kas paliktu katra cilvēka, vēstures, krātuvē, kā paliekoša vērtība. Es aicinu katram padomāt, kādi būtu tie labie darbi, ko vajadzētu izdarīt jaunajā gadā. Kas dos gandarījumu pašam, ģimenei, tuviniekiem, mūsu pilsētai, mūsu Latvijai, jo vairāk, ka mūsu valstī 100 gadu. Es aicinu sagaidīt jauno gadu ar labām domām, ar labiem vēlējumiem, visiem, visiem. Būsim jaunajā gadā labestīgi, pozitīvi, uz labestību orientēti. Ticat man tas dot tādu pozitīvisma gaisotni gan pašam, gan arī citiem. Lai visiem veiksmīgs, strādīgs, ražīgs 2018. Gads, un lai katram no mums šis gads dot gandarījumu, arī izaugsmi, gan personīgi, gan mūsu pilsētai, gan mūsu valstī.